Šoreiz raidījumā Kuldīgas novada vēstis esam atbraukuši ciemos uz Padures pagastu, un te mēs uzzināsim par dažādiem jaunumiem saimnieciskajā jomā, arī kultūras jomā, un pačukstēšu, ka te ir pavisam jauns amatieru teātris izveidots, un viesosimies arī Padures bibliotēkā. Un vispirms uz sarunu esmu aicinājusi Padures pagasta pārvaldes vadītāju Brigitu Langi. Brigita, gads jau ir teju 2 mēneši, jau ir pagājis 2019. Gadā. Kas tad ir plānots Padures pagastā gan saimnieciskajā, gan arī citās jomās? Nu, Padures pagastā mēs šajā gadā esam plānojuši tā nopietnāk, kas varētu būt tāds darbiņš, rekonstruēt vai renovēt klēti, tas būtu iekštelpām. Mums tur ir nolietojums, jau apmetums krīt, un tas ir pilnīgi loģiski un dabiski, ka sāļi nāk vēl uz ārpusi un arī ārpusī te fasādi nedaudz pielabot. Tas, kas mums tāds lielākais darbiņš būtu. Nu, protams, arī, kā jau arī pagājušā gadā, tie ceļi. Kad būtu lielāka darbiņa, iegulda apaugumu vai arī sāngrāvu, atvadu grāvu izbūvei vai ierīkošanai, lai nebojāt ceļus. Tie ir tādi lielākie darbiņi. Nu, protams, ir viss saimnieciskie darbi, kas jau ir katru gadu, un nekas no tā arī nemainās. Teritorijas, kapsētas, nu, tas viss, kas ir mūsu darbos. Šobrīd strādājam arī pie projekta gribētu atkal, un ne tik vien, ka gribētu, bet vajag. Mums gājai laipār Padures dīķi, kur atkārtot centīsimies iesniegt projektu pieteikumu lauka atbalsta dienestā uz sabiedriskā labuma gūšanas projektiņu. Un, nu, varbūt izdodas. Jā, mēs mēģinājām 2016. Gadā, bet bija tā, kad pietrūka kopējais finansējums, lai mūsu projektiņu atbalstītu. Ļoti ceram šogad. Kāpēc ir nepieciešama pagastam šīta laipa? Tā vieta ir jau ļoti iemīļota kā mūsu peldvieta, kuru apmeklē arī no citiem novadiem un par visu Kuldīgas novadu ieskaitot. Un arī mums ir aktivizējusies Padures muižu, kad arī lūk visi šie turisma apmeklējumi, tas arī tā kā varētu būt piesaistošs. Padures aleja ir valsts nozīmes tāds dabas piemineklis, un tā ir tā kā starposms, kas savieno to vienu krastu ar otru krastai muižas alejai. Šogad mēģināsim arī tādu vienu jaunu pasākumu, ja izdosies, tādu Liepziedu svētki. Tas arī skaists saistās ar mūsu Liepu aleju, kur jau pagājušā gadā, gadu atpakaļ praktiski jau februārī, martā, tikāmies runājam, ka būtu tādi nebijuši svētki, Liepziedu svētki, kas būtu saistībā viss ar Liepziediem, Liepziedēšanas laikā, kur varētu būt gan aktivitātes, darbnīcas, koncertiņi. Šobrīd tāds neliels iestrādes sāk veidoties. Paldies par sarunu! Un šobrīd atrodamies Padures pagasta bibliotēkā un uz sarunu esmu aicinājusi pagasta bibliotēkas vadītāju Ainu Salmas kundzi. Un Aina, tas pirmais jautājums par lasītāju klubu. Tas ir izveidots nesen, kāpēc to izveidojāt? Lasītāju klubu mēs izveidojām pamatojoties uz iedzīvotāju vēlēšanos, jo pagājušā gada sākumā visās novadu bibliotekās notika diskusijas, kāpēc vajadzīga biblioteka laukos. Un viena no šajā sakarā bija sanākuši, mums bija diezgan daudz cilvēki, pār pa 20, un viena no lasītāju vēlmēm bija tā, ka viņi vēlētos arī tādu biežāku kopasanākšanu, kaut kādu, nu, vai klubiņu, vai kaut kādu, nu, tādu veidu kaut ko. Nu, un tad mēs tās visas bibliotekas sasparojāmies un centāmies kaut ko lietas labā darīt. Mums jau no septembra sāka notikt pasākumi, veseli 4 bija. Jau pagājušā gada beigās visi bija kupli apmeklēt. Mums tika atklāta skaista tāda interesanta izstāde. Izstāde saucas Lauku sieviešu rokdarbi 20. Gadsimtā. Un īstenībā šī izstāde ir arī savs tāds apakšā stāsts par vienu kungu, kurš ļoti vēlas atzīmēt savas mammas 100. Dzimšanas dienu, kur viņai šogad paliek. Nu, viņa ir mirusi, protams. Nu, un tad viņš pats saglabājis ir
tos darbiņus visus. Viņš pats viņus samazgāja, sagludināja nu, un atnesa. Un martā viņi rīko tikšanos ģimenes. Viņi bija 8 bērni ģimenē. Nu, kas nu palikuši dzīvi vai nu bērnu bērni, ja, un viņi visi nāks kopā, un tad viņi nāks skatīties šo izstādi, un tad viņiem vēl tur pasākumi, būs klēti un kaut kur, un tas, es domāju, būs tāds ļoti skaists ģimenes saiets. Es varu atklāt, ka tas ir Petrovičs Zigurds, kas to organizē, un tad es vēl izdomāju, ka varbūt varētu mazlietiņ tādu plašāk taisīt, lai, ka, ja, var, ja cilvēkiem ir vēl kaut kas interesants, varbūt tās, ko atnest no tā 20. Gadsimta saucamajiem rokdarbiem. Un tad man ir arī izlikts vēl daži darbi, īstenībā ļoti interesanti, un viņiem arī ir savs stāsts apakšā. Krēsliņa ģimene, viņi abi ir aizgājuši aiz saulē. Šis krekls, kas ir pielikts pie sienas, to krēsliņa maiga ir savam vīram izšūsi, uz sarakstīšanos. Tajā laikā jau nelaulājās baznīcā, tas bija 50. Gads, un viņš jau krekli ir izšūsi, un ar to viņi ir gājuši abi divi sarakstīties. Tas noticis ir Jāņos. Un tad vēl interesanti ir tas, man meita pastāstīja, kad viņš katros Jāņos šo krekli ir vilcis mugurā, nu, savai maigai par prieku, nu, un arī atceroties kāzi jubilēju. Tas otrs darbiņš, varbūt viņš arī neizskatās īpaši izcils, bet nu, tāpēc arī man tā izstāde sauc, varbūt lauku sieviešu rokdarbi. Bet tur ir uz pavisam vienkārša auduma razgaļu ģimenes mamma, to ir šo izšūs. Pēc 50. Gadiem, kad viņa strādājas ir fermā, arī izaudzinājas 5 bērnus. Nebija tā rocība tik liela, un tas audums uz kā ir izšūts, tās ir vienkārši tajā laikā deva tādas kāstos, kur pienu kāst. Nu, kāds nu bija, bet katrā ziņā man aizkustina tas, ka sievietes tomēr meklē, kad viņas gribēja kaut ko tādu skaistu. Nu, kas nu bija pieejams no tiem pašiem līdzekļiem kaut ko izdarīt. Šie darbi ir nākuši no ļoti senākiem laikiem. Tie ir gadsimta sākuma. Izšuvumi. No ļoti strādīgas latviešu ģimenes. Un tad jūs plānojat tā, ka ik mēnesi ir kāds jaunums, kāda aktualitāte? Īstenībā es kaut kā šogad izdomāju, kad es gribu taisni iesaistīt mūsu pašu vietējo cilvēku. Nu, teiksim, dažādas iniciatīvas un aktivitātes. Mūsu pagastā, ja tā padomā, ir ļoti daudz cilvēku, kuri varētu Nu, mums daudz ko interesanti pastāstīt, mēs jau par viņiem nemaz nezinām. Paldies jums par sarunu. Un šobrīd atrodamies Padures skoliņā, kuru sarunu esmu aicinājis Padures pagastā kultūras dzīves organizatoru Unu Mežiņu. Un pastāstiet lūdzu par to, kādi tad pulciņi ir Padures pagastā. Padures pagastā notiek 5 pulciņi. Adīšanas pulciņš, kuru vada Aritas Venča, aušanas pulciņš Daigas Jansons vadībā, sieviešu vokālais ansamblis, kuru vada Anita Sāmiete, sporta dējas Ines Solštrēns vadībā un šogad mums sāk darboties teātra pulciņš profesionāla aktiera vadībā Kāras Neimans. Vai arī tur gaida jaunas dalībniekus? Protams, mēs gaidām ikvienu, kurš vēlas sevi pilnveidot, kurš vēlas apgūt ko jaunu, kā uzstāties publikas priekšā, kā atraisīties un visādi citādi sevi pilnveidot jautrā atmosfērā. Kādi pasākumi Padures pagastā ir plānoti tuvākajā laikā? Tuvākais pasākums ir 23. Februārī, pulkstenis 20. Pie mums viesosies Vecpils amatieru teātris Vai mīļā ar pikantu komēdiju Dullās māsas. Teātri izrādi varēs baudīt, sēžot pie galdiņiem, malkojot tēju un cīnājoties ar gardumiem. Pēc teātri izrādes ir balle 22. Ar dejām un jautrām atrakcijām. Par mūziku rūpēsies muzikanti no Ventspils nakts ziņas. 13. Martā pulkstenis 18. Padures bibliotekā skolas vecuma jauniešiem ir paredzēts pasākums vakars bez viedierīcēm. Ar dažādām spēlēm un jautru laiku pavadīšanu. 14. martā tiek organizēts brauciens uz Ventspils teātru namu Jūras vārti, uz Liepājas teātru viesizrādi, muzikāla komēdija, biļete uz Tranaju.
tiks nodrošināts bezmaksas transports un izbraukšana pulkstenis 17:30 no Padures pagasta pārvaldes ēkas. Pieteikties var pa tālruni, manu tālruni, līdz 1. martam. Vietu skaits ir ierobežots. Savukārt 30. martā pulkstenis 20:00 būs vokālo ansambļu koncerts Sirdi pārņem pavasaris. Būs ciemiņi no dažādiem pagastiem, no Sneipeles, Matkules, Rendas, Laidiem, Raņķiem un Kurmāles. Un 30. martā pulkstenis 20:00 būs balle kopā ar muzikantu Aināru Bumbieri un DJ Rolandu. Savukārt no 1. līdz 17. aprīlim norisināsies zīmēšanas konkurss Es lieldienās. Brīva izvēle, kā darbiņi tiks veidoti, vienīgais nosacījums uz tā, kad ir jābūt uz A3 lapas tie gatavoti. 22. aprīlī pie Padures klēts Rīgas zaķis ciemos brauc, un tajā arī apbalvosim tos dalībniekus, kuri būs piedalījušies zīmēšanas konkursā. Un 4. maijā Baltā galdauta svētki. Un tas arī viss par pasākumiem līdz maijam. Paldies par sarunu! Un sarunu mēs turpinām ar Padures pagasta amatieru teātra vadītāju Kārli Neimeni. Sveiks, Kārli! Kad tad Padurē nodibinājāt amatieru teātri? Liktenis atveda uz Kuldīgu, un tad, ņemot vairāk, es ar to jau biju nodarbojies Vidzemē. Es vadīju 6 gadus vadīju Rencēnu amatieru teātri. Ar, nu, teikšu, kā ir tīri labiem panākumiem. Gan pašam priekš sevis, gan arī nu, kā kolektīvam. Un tad skatījos, kādas ir opcijas. Sanāca diezgan kuriozi ar Kurzemes radio tikt pie raidījuma. Jo tur bija izsludināts radio, izsludināts konkurss. Un es piezvanīju. Izrādās, viņi meklēja kaut kādu tur pārdošanas daļas vadītāju. Sapratoju, tas neesmu es. Es teicu, ka es aktieris. Jā, un tā kaut kā iznāca tikt, nu, ka viņi meklē ēteru personību kopā ar Dats Blathenu, kas varētu rīt raidījumus vadīt. Un nu, no tā tad arī viss sāk bāzēties, un tad es sāku meklēt, kur es varētu vēl sevi realizēt. Tad nāca, tad mūs saved ar Brigiti kopā. Vārds pa vārdam sapratām, ka aiziet. Un es teikšu tā, ka ir ļoti atsaucīgi cilvēki šeit Padurē. Vai esat sākuši strādāt arī pie kāda iestudējuma? Es gribu saprast, kas uz ko vēlk. Pirmkārt arī saprast, kāds materiāls šeit būtu piemērotākais pirmais. Nu, pēc iepriekšējās pieredzes es visticamāk tā varētu būt kāda pasaku luga. Jo pasaku lugā ir vispārinātākas tēmas, līdz ar to nav jābrauc šausmīgi dziļi reāli psiholoģijā, kas ir sarežģīts uzdevums, jo ar rencēniešiem es principā tā reāli psiholoģiju uzdrošinājos. 4. lūga bija Laumanis Indrāni. Nu, un tad, bet tad arī mēs patiešām viņu studējām, mēs pirmo pusgadu tikai lasījām, analizējām tekstu, sapratām, kas tie pa cilvēkiem, kāpēc viņi tā dara, kāpēc viņu visu izanalizējām līdz centimetriem, līdz milimetriem. Un tad pirmajā sezonas beigās, kad mēs bijām sākuši, mēs uztaisījām lasījumu, kas bija īstenībā ļoti veiksmīgs, ļoti forši kaut kādu fragmentu. Nu, priekš savējiem, nu, kas tomēr jūt līdzi, priekš pašvaldības, kas atskaita, nu, atskaita, ka mēs strādājam, ka nav tā, ka mēs atnākam tikai labi pavadīt laiku. Jo, protams, ka man ir svarīgi, ka tiek pavadīts labi laiks, tāpēc, ka pašdarbniekam, tas jau ir viņa prieks, viņa entuziasms, kas viņu dzen uz turieni. Ja viņam to atņem, nav jau vairs kā dēļ tad nākt, nu, tā kaut kādas skatis labā rezultāta, tas ir maziņš mirklītis. Ja tas pats viss process nesagādā gandarījumu un prieku, tad... Aicināt vēl arī piepulcēties kādus dalībniekus? Jebkurš ir laipni lūgts atnākt, iepazīties, paskatīties, jo... Ir jau svarīgi, lai mēs viens otru iepazīstam, lai mēs saprotam, vai mēs viens otram esam piemēroti. Nav pareizi, nepareizi, labi, slikti. Vienkārši ir, piemēram, cilvēki, kas ir pieraduši tā strādāt. Viņi atnāk, nu mums nesaskan iespējams. Vai tieši pretēji, ka wow, es man nelikās, ka es varu, un izrādās te es varu. Cik bieži notiek mēģinājumi un kur? Šobrīd mēģinājumi notiek
vienreiz nedēļā. Šeit Padures pašvaldības ēkā otrajā stāvā mums ir zālīte. Pagaidām 10 cilvēkiem vēl tur pietiek telpas. Nu, ja būs sanāks vairāk interesanti, tad es zinu, ka mēs runājam, ka mēs varētu doties uz deksni. Paldies par sarunu!